Dien, mani sauc Lāra Groza, un es esmu izrādes Mailes komentāra režisori, kas top pēc Annas Auziņas grāmatas Mailes Terezes dienas grāmatu motīviem. Šodien mēs turpinām sarunu, ceturto jau sarunu saistībā ar izrādi Mailes komentāri, jo šī izrāde tomēr arī nāk jau diezgan klajā atklātībā un kopā ar divām veselām izrādēm divās dažādās lokācijās, no kurām viena ir Dāstērts un otrā esam te Terezes dzīvoklī, kurā mēs šodien pulcējamies. Paralēli notiek ļoti daudz labiekārtošanas darbi, jūs varbūt visu to neredzat, tāpēc, ka te ir ļoti ierobežots kadrs, bet paralēli ir uztapuši ļoti daudz instalācijas un papildinājumu, kas ved mūs pretī pirmizrādē 16. Novembrī. Un mēs šodien runāsim ar Ēriku un ar Leldi, kas ir izrādes aktrises, ar kurām mums nav bijis vēl līdz šim iespēja iepazīties. Leldi, čau! Ērika, čau! Čau, labvakar! Mēs visu pēdējos divus mēnešus katru dienu tiekamies īstenībā dienā, un mēs vienu par otru, man liekas, zinām vairāk nekā mēs gribētu pat zināt. Mēs esam tā kā ģimenes locekļi un draugi un tuvākie rādi. Un katru reizi, kas tikos arī ar iepriekšējām izrādes un māksliniecēm un aktrisēm, jautāja vienu to pašu meitenes, kad jūs izlasījāt šo materiālu, un tagad, kad ir pagājuši divi veseli pilni darbi, pilni mēneši, kas ir mainījies, kur jūs esat uzzinājuši procesā un kas bija tā pirmā sajūta? Varbūt par to pirmo sajūtu, varbūt arī pasaka par to pirmo sajūtu, kad tu izlasīji. Pirmkārt es gribu pateikt to, ka vispār tad, kad es uzzināju, ka darbs būs par seksualitāti, tad es biju nenormāli priecīga, tāpēc, ka man liekas, ka tā ir no izcila tēma, par ko runāt, kaut vai tāpēc, ka par viņu kautrējās runāt, nu, tomēr tur kaut kādas tabu lietas ir, un man šķiet, ka tas pat ir nepieciešams par to runāt. Nu, labi, tas nebūs tā kā pie psihoterapeita vai seksopatologa kabinetā, bet tas būs tā mākslas forma. Un tas ir tas, kas man pirmais, es ļoti nopriecājos, kad šo tēmu mēs paceļam un iznesam kaut kādā tādā veidā caur mākslas pasauli. Un izlasot šo grāmatu, es ārkārtīgi novērtēju, man bija tāda sajūta, tāda atklātības sajūta, dalīšanās ļoti personiska pieredze, konkrēta sievietes pieredze, ļoti viegli pārskatām un... Un tas, ka tas ir taisni tādā dienas grāmatas formā, dienas grāmatas formā. Vai kā tev ir tā sajūta par to, jo tu arī sākumā teici, ka tu lasi, tu teici, ka tev bija grūti lasīt, tāpēc, ka tu ļoti uzbudinājies. Man liekas, tas ļoti prašs komentārs par visu to. Es tieši arī gribēju teikt, ka pirmo reizi lasot grāmatu, tā arī bijis. Es nopriecājos, cik viegli lasās, cik forši, cik ātri tas viss notiksies. Un es lasu, un es vienkārši jūtu, ka es reāli uzbudinos to grāmatu lasu. Un tad es sāku domāt, paga, kas tas ir, vai tā, kas tā grāmata, tā ir Terezes dienas grāmata. Ok, nu, acīm redzot, manī tas izraisīja tādas, nu, tādu, jā, nu, libido pacēlās bišķiņ kaut kur. Es to piekrītu, tad ir savu dēva erotikas, nu, un tas, man liekas, ir ļoti forši. Sākumā mēs izlasam, mēs tā kā esam kaut kādās diskusijās pārdomās, bet tagad, kad mēs esam ļoti īsi pirmizrādes, kas nozīmē īstenībā, tas ir pēc trim nedēļām, mēs esam izgājuši ļoti daudziem procesiem cauri, sākot ar to, ka mēs neko tā kā sākām taustīties, mēs statikāmies, tad mēs diskutējam, tad mēs dalījāmies ļoti daudz savām privātajām pieredzēm un tā tālāk. Kas ir tagad mainījies, vai jūs esat bijuši tā kā, tādā procesā, kas nozīmē to, ka jūs tagad esat sapratuši, Nā, viss ir diezgan vienkārši, vai tieši, ak, Dievs, viss ir tik nenormāli sarežģīti, tas viss Terezes jautājuma kopums man ir vienkārši sasien vēl lielākā mēslā, vai tieši otrādā, ka viņš atbrīvo. Kādas ir jūs tās pieredzes tagad pirms īsi, pirms mēs tagad tiešām to stāstīsim? Man ir miers, jo es atceros, man bija vienbrīd tas posms, tas etīžu posms, kurā es gāju gulēt ar etīdēm, naktī cēlos, lai pierakstītu etīdes, man bija plociņš zemes pilvena ar zīmulītes, tur visu vienkārši, kas man, ko es naktī nosapņoju, to es pierakstu, no rīt pamostos atkal kaut ko papildinu, aizēju uz teātru, tur mēs to visu izpaužam un tā tālāk un tā joprojām. Tad man bija tas tāds, tāds haotiskais posms, nedaudz steigšu. Tagad man ir iestājies miers. Es vienkārši es jūtu, ka esmu tik ļoti saplūdusi ar šo visu, un es tā kā vienkārši brīvi tajā dzīvojos.
Bet kas bija tie jūsu izaicinājumi īstenībā saistībā ar to viņu? Jo es katrai no jums teicu, lūdzu, atrodot katru savu fragmentiņu no Terēzes dienas grāmatas, un kas jums bija pirmais, kas jums īstenībā ienāca prātā un interesēja saistībā ar Terēzi? Bet, jo es zinu arī jūs kā personības, katrai no jums ir savas triggers un savas interesējušās lietas, vecāka lieta, bērnu lieta, draugu attiecības. Kas jums bija katrai tas svarīgākais, lasot viņas materiālu? Man viennozīmīgi tas bija par tēti. Nu, pilnīgi tā, ka es lasīju, un arī tā bija man uz tādu nopietnākā un uz sāpīgākā vieta visā grāmatā. Un, jā, un tad es kaut kā tādā veidā arī risinu tos savas attiecības ar tēti, caur šo te darbu. Viennozīmīgi tas ir tas. Nu, man atkal savukārt... Man ļoti patik, es nevaru izdalīt kaut kādu vienu, man vienlīdz visas tēmas ir, man ir interesanti gan attiecības ar mammu, un man ir asociēties ar ko ir kaut kur kaut kas pat ir diezgan līdzīgi, kaut kur ļoti atšķirīgi, un kopumā vispār ļoti interesanti šiem diviem mēnešiem kaut kā pieņem šo pieredzi konkrēto, un jo man es reizēm arī tad, tā kā, Bieži man liekas, nu kā tu es tā nedarītu. Tad tā pagas, stop. Nu, tas ir forši pieņēma cita pieredzi. Bet kas man visvairāk patika, tas, ka pašā sākumā, kad mēs lasījām grāmatu, mums nemitīgi, tas nav tikai tā. Mēs izlasām kaut kādu vienu fragmentiņu tur, bet pēkšņi no tā viena fragmenta mēs ierokamies daudz dziļākās... slāņos un paceļam daudz visādas citādas tēmas, gan sāpīgas, gan smieklīgas, gan mēs ļoti daudz, mēs bija šausmīgi daudz sarunu. Uz katru stāstu mēs dalījām. Mērķis, man liekas, ka mēs vienu par otru tagad zinām vairāk nekā, es saku, mūsu tuvākie radinieki. Piemēram, mūsu vecāki vai mūsu brāļi Kaut vai ko mās. Noteikti, jā. Viņi mums nezin tik daudz, ka mēs esam vienkārši vienu otrā izdalījuši tās savas tiešām svarīgākais pieredzes, neskatoties uz to, ka tas nebija ar mērķi kaut ko tā kā baigi reflektēt, bet viņš atver, un tā ir tā būtiskā. Jā, tu pareizi pateici, izlasot šo grāmatu, varētu rasties sajūta, atbrīvojoša sajūta tev kā cilvēkam, cik interesanti, man ir kaut kas līdzīgs, vai man es neesmu viena tāda, es neesmu kaut kāds, vai es kaut ko tur nepareizi daru, vai kā, nē, man ir mana pieredze, te ir tāda pieredze, un viņa nav ne sliktāka, ne labāka viena par otru. Man ir jautājums arī saistībā ar jūsu vecāku lomu, es esmu par šo materiālu, tāpēc, kad ir ļoti daudz runa par Terēzes viņas tēva attiecībām, ar mammas attiecībām. Mēs esam ļoti daudz visas privātis bijuši un dalījušās, un es esmu neesmu nekādā veidā slēpus arī savas attiecības saviem vecākiem, tāpat kā jūs neesat slēpuši savējo. Vai ir kaut kas, ko jūs šī materiāla rezultātā lietojot vai patērējot, nonāka pie sesēm par to, ka varbūt jūs kaut ko nepateicāt, vai nebijāt pietiekoši laicīgs, vai jūs nebijāt pietiekoši, nezinu, sadraudzīgs, vai tieši otrādāk, varbūt bijāt par daudz iekļaujošs, varbūt par daudz aktīvs. Kas ir tas, kas saistās ar jūsu vecāku pieredzi? Kas mainītos, ja jūs varbūt nebūtu šo grāmatu izlasījuši, varbūt jūs neesat kaut ko, tā rezultātā nebūtu iemācījušos par jūsu veidu, kā veidot savas attiecības ar saviem vecākiem? Jo mēs arī daudz runājam par to, ka šobrīd arī jums ir, mēs visiem caur saviem procesiem un mūsu vecāki tajā posmā, ka viņi prasa ļoti daudz īstenībā pat uzmanības, nu, tad ir tas brīdis pieņemt lēmumu, vai mēs tā metamies līdz galam iekšā, vai mēs nodalam tās robežas. Kas ir tas, ko šī grāmata jums ir iemācījis saistībā ar pieredzi draudzēšanos ar saviem vecākiem? Grāmatā ir tāds lielisks teikums. Cilvēks piedzimis otru reizi tad, kad piedod saviem vecākiem. Man tieši tas pats ienāca prātā. Vai ne? Man liekas, ka es esmu tajā posmā. Man kardināli nekas nemainās ar vecākiem. Vecāki ir tādi, kādi viņi ir, un mums viņi jāpieņem tādi, kādi viņi ir, un jāpiedod sev viņiem. Gribas dosmoties, tas ir ok. Kā jums liekas, kas notiek ar bērnu?
kad viņš aug, kad viņš attīstās, ka viņš kļūst par arī seksuālu būtni, vai tas ir vecāku darbs viņu iepazīstināt ar jebkāda veida seksuālu pieredzi, vai tas ir viņa pašīziņas periods? Es domāju noteikti, ka tas ir vecāku darbs. Lai viņš pats iespējas mazāk pieļaut kļūdas, kaut kādas neveiksmes piedzīvot. Bet kā tu to iztēlojas, Eriku? Vai tu domā, ka viņi satiekās un tiešām tur... Mēs neviens neesam tādu situāciju, droši vien mēs arī daudz esam par to runājuši, ka mēs neesam piedzīvojušies situāciju, ka mūsu vecāki uzaisni mūs uz dīvāniņu un saka, ka vēl tagad, Laura, es gribētu ar tevi parunāt, tev jāzina, ka nu, tad, kad tur tas un tas notiks, tad tev jārīdinās ar to. Man tā nav bijis, nevienai no mums tādām bijis. Arī diezgan iespējams traumatiski, bet tas, par ko Terēze visu laiku sūdzās, ka māma nekad viņu nav informējusi par svarīgiem jautājumiem. Un tā rezultātā viņa arī radies kaut kāds nosodies par tām lietām. Un tas notiek no paudzes uz paudzes. Un man jautājums, kas ir tā izēja? Vai tomēr kādam pārlauž to periodu un pateikt, tā kā lūdzu, tagad runājam par to, vai mēs turpinam cerēt, ka kāds pats kaut kā pats to atradīs, iepazīs, interesēsies, uzzinās, nu... Nu, es domāju, tas ietver sevī to, tā seksualitāte jau arī ietver sevī. Tas ir jautājums par to izglītību, kā, nu, cik mēs daudz paši zinām. Un, Bet kas to izglītību nodrošina? Tad ir tā ir skola vai tā ir kaut kāda? Nu, kas atbild, gan arī, gan skola. Jo vecāki cer, ka tā ir skola un jā, skola cer, ka tie ir vecāki. Bet man šķiet, ka pirmam kārtam tie ir vecāki un skola var to visu papildināt. Bet kā tu, protams, vajag? Nevari visu sagatavot skriet ar spilvenu pakaļ, bet tu var iedot pieturpunkts, tu var izskaidrot lietu kārtību, tu var pastāstīt drošības noteikumus kaut kādas iemācīt. Bet tu spēj stāvoties, ka tu savu bērnu uz tādu sarunu aicini? Jo tas ir tas, par ko Terēze visu laiku cepās, viņa saka, man māma nekād, man neko tādu nestāstīja, man māma neko nemācīja. Un mums ir droši to teikt un viegli, tāpēc, ka mēs neesam mammas un mums liekas tā kā, nu jā, kāpēc tā mamma tā darīja, bet varbūt jau, nu, es nezinu, tā kā tas, zini? To mēs daudz runājam. Vienmēr. Es tev varu atbildēt uz šo jautājumu viennozīmīgi, jā. Es aicinātu uz sarunu, jā, viennozīmīgi. Manam vīram ir dēls, ar kuru mums ir bijuši diezgan nopietnas sarunas, kad es viņam esmu teikusi, nu, kas attiecas par seksualitāti, tas ir normāli. Es biju tik priecīgi, ka mums tāda saruna izveidojās, viņš man dažādas jautājumas paprasīja, mēs dalījāmies. Un es viņam teicu, klau man šajā jautājumā, vajag mazliet padomāt, un mēs nākamajā reizē tiksimies un turpināsim šo sarunu. Jo viņš ir arī sasmēlies kaut kur to informāciju, arī man viņi ir jāapsmadziņo, un tad mums ir, tad mēs atkal varam izrunāt, kas tas ir, jo ja tu var ļoti daudz ko internetā atrast un tā, bet tā, es arī nu, vīram prasu, es saku, tu runā ar viņu par, viņš veidojās par vīrieti, vai tu runā ar viņu, viņš saka, jā, mums lēnām šīs sarunas notiek, un liekas, tas ir ļoti forši. Kāda ir tā atšķirība starp to, ko jūs, ka mēs jau runājam par to, ka jūs lasat grāmatā to, pieņemsim, tekstu, un tas ir diezgan tā fiksēts materiāls, bet un kas nozīmē to, ka tas ir kaut kur paslēpts un noglabāts, un nevienam tas nav īstenībā jālas, un kāda ir atšķirība starp to, ka jums tagad tas teksts ir tiešām jārunā, un mēs pat arī par to formu daudz runājam. Nu, kā tas notiek, kā, pieņemsim, ir verbalizēt tādas slepenas domas, slepenas sajūtas, vai tas ir viegli, vai tas ir grūti, vai tas ir neiespējami, vai tas ir kaut kas, kas tā kā prasa kaut kādu apziņas maiņu, jo nu, tā ir kaut kāda ziņa, ja to, ko tu uzrakst, to negrib, lai kāds lasa vai runā. Tagad sanāk, ka mēs to runājam. Un mans piedējums bija tā, ka mēs aizvienam kaut kādā tādā formātā, ka mēs to iztēlamies kā tādu fantāziju, nevis kā realitāti. Bet kā jums to ir runāt? Nu jā, es vienkārši varu salīdzināt ar sevi, kad es rakstīju dienas grāmatu kādreiz, es rakstīju arī, protams, kā noslēpumu to, bet man tomēr bija kaut kur zemgziņā tā ideja, varbūt tāds pat nedaudz tāds fetišs vai kas, man bija tāda doma, ka kāds noteikti lasīs man dienas grāmatu, un es jau rakstot, jau rakstīju ar tādu ideju, ka nē, ka tas nav tikai starp mani un šo, nu, to manu dienas grāmatu, nē, tas ir vēl starp kādu citu. Es nezinu, vai kā ir Terēzes gadījumā, vai viņa domāja, ka tas tiks atspoguļots izrādē, protams, nē, bet nu, vai to kāds lasīs vai nē, bet es nezinu īsti par to noslēpumu, jo
Es varu iztēloties, ka manu noslēpumu kāds izrunā vai izdzīvos. Kā. Kas ir tās īstenībā lielākais noslēpums, ko tu varētu būt fiksējis, bet ko tu negribētu, lai īstenībā kāds izrunā? Vai tieši otrādē tu gribētu, lai kāds izrunā? Tu tagad provocē. Es tagad provocēju, tāpēc, ka tu tajā tik smuki, es domāju, tā kā man jāslauž tā situācija. Nē, tu esi vecēji, es nezinu, man druši. Bet tu raksti vai neraksti, diezgan? Es kādreiz rakstīju, bet tad man sanāca tāds miseklīts ar manu māsu, sveicētu manu māsai. Kur ielūkojās, jā, un es pēc tam brīnījos, kā tad mana mamma zina visādus atgadījumus un notikumus, tad man mammai bija jāsaka, ka nu nē, tas jau bija patiesībā tāpēc. Bet piedot, tev atviegloja tas, ka tu jau zināji, ka kāds varētu lasīt, un tu to smuki izdarīji. Es jau biju sagatavot tam jo. Visam. Es, piemēram, savu dienas grāmatu negribu, lai kāds atrod, tāpēc, ka es rakstīju tāpat taisno to, kā tas arī ir. Es domāju, ka mēs arī šajā gadījumā varam šeit beigt šo stāstu un tikties ar jums nākamajā mēnesī, kas ir novembra mēnesis, 16. novembris ir izrādes pirmizrāde gan šeit, gan Dārzteātrī, un pēc tam jau turpināt vēl turpināt. Neskaitāmas sarunas gan novembrī, gan decembrī, gan janvārī, gan arī iespējams februārī, atkarībā no jūsu intereses un vēlēšanās. Atā un tiekamies, Terēzē. Mājūks komentāri.